pavāri izstrādājumu tieši virtuvē. Un tad, kad mēs vēlamies pagatavot dažādus ēdienus, keksus, putot putu krējumu, putot olas, tad tapervāram ir daudz rīki, kuri mums šo darbu ļoti, ļoti atvieglinās. Ir tādas dažas tendences, ja, kuras mēs jums šajā video gribam pastāstīt. Tieši tas, ka tapervāra trauki ir tā veidot, ka tie kombinējas viens ar otru kopā. Un tātad, kas tad tie ir par izstrādājumiem un kā tad notiek šo izstrādājumu arī savstarpējā mijiedarbība. Un līdz ar to mēs iegādājoties, piemēram, šādus komplektus, mēs tos varam lietot arī pēc tam savstarpēji kopā. Nu, viens no ļoti populāriem izstrādājumiem tas ir virtuves palīgs. Tā arī šo izstrādājumu sauc – virtuves palīgs. Daudz, daudz mums ir bijušas gan bildes, gan arī dzen video, kurā jau jūs redzat, kā šis izstrādājums tiek lietots. Bet, ja mēs parunāsim tikai par to, no kādām daļām tas sastāv, tad, lūk, mums to gribas darīt pilnīgi atsevišķā raidījumā. Un par virtuves palīgu to sauc tāpēc, ka šim izstrādājumam ir daudz daļas. Pirmam kārtām tas ir vāks, kurš var kalpot arī kā bļodiņa. Tad tā ir rīve, asa rīve, ar kuru mēs varam rīvēt mizu no apelsīna, no citrona, varbūt kāda rieksta, bet tai pašā laikā tas ir arī sietiņš. Ja jums, piemēram, ir vajadzīgs atbrīvot tur kādus nelielu daudzuma produktus no kāda mitruma, tad mums ir olas atdalītājs, kurā mēs varam atdalīt olu dzeltenums no olu tātad baltumiem. Un vēl ir arī dzen citrus spiede. Tātad izstrādājums, uz kuru mēs varam spiest apelsīnas sulu, greifrūtu sulu. Nu, greifrūts varbūt būs grūtāks, bet apelsīnas citrons būs ideāli. Un uzreiz ir arī trauks, kurā to spiest. Traukam ir arī mērskala, mēr iedaļas. Un līdz ar to, ja mums ir nepieciešams varbūt tās tieši konkrēta lieluma vai daudzuma sulu nomērīt, tad mēs to varam darīt lūk ar šo te trauka palīdzību. Uzliekot spiedīti virsū, lūk šādi, mēs liekam virsū apelsīnu un veicam sulas izspiešanu. Sula mums sakrāsies šeit, trauciņā. Ja mēs to vēlēsimies tūlītās izlietot, mēs to varēsim darīt. Un tāpēc ir traukam speciāli šeit tāda kā piltuvīte, ar kuras palīdzību mēs vienmēr varēsim viegli izliet laukā. Bet, ja tā būs, piemēram, laimas vai citronsula, un varbūt to mēs nebūtu visu neizlietosim, tad, lūk, redzat, ir vāks, kuru mēs varam uzlikt virsū. Tātad, redzat, trauks ir noslēgts. Bet traukā ir vēl divas atveres. Un ir tā, ka mēs varam pilnībā liet ārā sulu, ja? Jo šeit ir pilnībā brīva atvere, bet otrā pusē ir ar mazu tā kā tādu sietiņu. Un redzat, ja mēs, piemēram, vāciņu uzliekam šādi, kad ir ar sietiņu, tad ja jums ir tomēram iekritis iekšā kāds, tātad kāda sēkla vai kāda miza, tad sula tomēr līs laukā pilnībā tīra. Savukārt, ja mums būs nepieciešams aiztaisīt tā trauku ciet, lai pilnībā nekas no trauka ārā neizlītu vai arī dzen nekāds gaiss nekļūt iekšā, tad vāku mēs pagriežam šādā veidā. Tagad jūs redzat, no visām pusēm trauks ir pilnībā noslēgts. Ļoti ergonomisks labs rokturis. Rokturis ir tieši tā veidots ar mazu iedobīti, kad šeit ieguļās pirksts. To sauc par ergonomiju, kad es ar vienu roku šo trauku varu paņemt un tātad vai no spiest sulu, vai
dalīt olas dzeltenumus vai tātad rīvēt citrusa mīzu. Ja man būtu jārīvē mīza, es paņemu tātad lokā apelsīnu, kā jūs zinat, mums vajadzīs ir tikai to nedaudz to ciedru, un tātad lūk šādā te veidā mēs šo te ciedru pierīvējam klāt jau vai nu pie ēdiena, vai tātad pa priekšu nedaudz trauciņā, jūs redzat, cik smuks sakrājās miziņa, jā, un jau keks mums iegūs ļoti labu garšu, ļoti labu smaržu, un tātad būs burvīgs brīnišķīgs aromāts. Paldies!